Līdz šim mēs sajozām jostas ap vidukli, bet tagad ap kaklu. Ar šādu izteikumu pašreizējo situāciju risinājumu valstī finanšu jomā Jēkabpils rajonā esošo novadu izglītības iestāžu vadītājiem un deputātiem skaidroja izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretārs Maraks Gruškevits. Pat labam galvenie problēma jautājumi izglītības jomā ir 5-gadīgo un 6-gadīgo bērnu apmācība, pedagogu algas un likmju sadalījums. Mums visvairāk ir bail, ka mūs neatņem 6-gadīgos bērnus, kas laikam jau arī notiks, projām uz skolu, tāpēc, ka mums tūlīt mazinās bērnu skaits, un tas mums, nu, nav mums tas labi. Vizītes pilsētas bērndārzā Zīlīte mācās 34 6-gadīgie bērni. Izmaiņu dēļ laukos cilvēki var palikt bez darba. Pie mums aknīstē cilvēki ir ļoti daudz bezdarbnieku. Tātad nav maksātspējīgi? Nav maksātspējīgi, un pašlaik pastāv tāds jautājums, ka ēdināšanu spārņems firma, tad arī cels cenu par ēdināšanu, atkal vecāki nevar maksāt, tas ir ļoti lielas problēmas, un pašvaldībai naudas nav. Plānots, ka Aknīstes bērndārzā Bitīte septembrī mācības uzsāks ap 70 audzēkņu. Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretārs Maraks Gruškevits skaidro, ka pat laba nav domas Latvijā pārtraukt 5-gadīgo un 6-gadīgo bērnu apmācību. Tikai aizdoma neseņemšanas gadījumā varētu notikt reformas. Lai novērst, ka 12. Klasē mums mācās bērni, kuriem jau ir ģimenes un ir 19 gadi, tamdēļ būtu vērts pārdomāt ar un diskusijā nonākt pie kopīga rezultāta ar pedagogu praktiķiem, vai nevarētu izglītību uzsākt 6 gados. Tādējādi saspiežot šo 5-6-gadīgo saturisko programmu vienā gadā. Valsts sekretārs vērš uzmanību, ka šajā gadījumā pirmajā klasē audzēkņiem mācību viela nebūtu tik sarežģīta, cik tā ir līdz šim, bet gan piemērot atbilstoši bērnu attīstības līmenim. Izmaiņas veiktas arī pedagogu atalgojuma jautājumā. Valdībā akceptētais likuma projekts paredz skolotājiem par vienu likmi maksāt vidēji 250 latu. Savukārt netaisnības mazināšanai notikusi stundu skaita par likmi izlīdzināšana pedagogiem skolās un kolēģiem bērndārzos. Un šobrīd mēs esam gājuši pretī un esam panākuši šo kompromisu, ka 30 stundas pirmsskolā strādājošam ir šajos noteikumos paredzēts, un paldies Dievam, vakar arī valdība to akceptēja. Novadu pašvaldībām tagad galvenais uzdevums ir spēt sadalīt naudu proporcionāli visām novadā esošajām izglītības iestādēm. Krustpils pamatskolas direktore Vija Stiebriņa atzīst, ka viņi novadā jūtas labi un ir gatavi palīdzēt arī citām skolām. Ja gadījumā blakus skolas tiešām nevarēs izdzīvot, tad mēs būsim spiesti arī aizdot no savām likmēm kaimiņu skolām, lai mēs visi varētu tā kopīgi strādāt. Viestiebriņa teica, ka palīdzot citām novadā esošajām skolām, Krustpils pamatskola necietīs, jo saskaņā ar principu nauda sekos skolānam, pat labam Krustpils pamatskolā nodrošinājums ir pietiekošs. Viņa vērs uzmanību arī uz to, ka par skolēnu izglītošanu naudu neseņem tieši tā skola, kurā audzēknis mācās, bet gan tā pašvaldība, kurā atrodas šī skola.